Zaļinieku komerciālā un amatniecības vidusskola 29. augustā atzīmēja Zaļās mūžas 240. Gadu, kā arī skolas 95. Gadu jubileju, aicinot uz salidojumu bijušos skolas audzēkņus. Tematiski pasākuma laikā iedzīvināja vēstures lapuses, kad pils kalpojusi medību viesu uzņemšanai. Tādēļ arī salidojuma dalībniekiem bija iespēja baudīt pils pavāru sagatavotos ēdienus, klausīties barona Minhauzena stāstos, iepazīt muzeja sadaļu un kavēties savā mācību. Laika atmiņās. Katru gadu mūsu pilī 95 gadus ienāk jaunieši ar saviem priekiem, mērķiem, uzdevumiem. Pils ir celta 1768. Gadā un tās arhitekts ir Severīns Jensens, kas ir piedalījies arī Rundāles un Jelgavas piļu celtniecībā. Zaļā mūža ir vienīgā, kura tik labi šo savu mūžu ir nodzīvojusi un sagaidījusi mūs, un mēs viņu no ārpuses redzam gandrīz. Ar savām acīm, tāpat kā savā laikā to redzēja Kurzemes hercogs Ernsts Johans Bīrons, viņa dēls Pēteris. Laika gaitā pils ir mainījusi savus saimniekus, bet 19. Gadsimtā tā piedzīvoja pamatīgu iekštelpu pārbūvi. Savukārt 20. Gadsimtā jau pils sāk kalpot mācību iestādes vajadzībām, un nosaukums tā ir mainījies veselas 15 reizes. Zaļinieku valsts ģimnāzija, vēlāk Zaļinieku maiturības skola, un mainoties jau varām, 1947. 8. 9. gadā šeit ir kolhoza vadošo kadru skola, vēlāk ir ekonomiskais tehnikums. Katra šāda ēka ir neaizsargāta varenā laika ritējuma priekšā, un tāpēc no pagātnes pārmantoto vērtību saglabāšanā noteikti jāiesaistās cilvēkiem. Mēs tieši uzsākām apzināt šo pils būtību, un kopā ar Valiju Barkovsku pirmajā stāvā izveidojām mazu kabinetiņu. Un tie bija pirmie soļi. Es uzskatu un ceru, ka cilvēkam bez ēdiena, ūdens, galvenās zināšanas un mīlestība pret savu vietu, pret savu zemi. Un šī ir arī šī pils, šī kultūra, caur jau gadiem, kas ir gan audzēkņos, skolotājos, un es gribētu, lai tas tiešām turpinātos un Zaļinieku vārds, Zaļinieku pils, Zaļinieku skola vienmēr pastāvētu. Un te nu gribas citēt visiem zināmo klasiķi – pastāvēs, kas mainīsies. Un Zaļinieku skola mainās līdz laikam, taipat laikā saglabājot savu unikālo vēsturisko identitāti. Skola ir mainījusies ļoti kopā ar pili, jo šajos 5 gados, ko mēs no iepriekšējā salidojuma esam pavadījuši, esam ļoti, ļoti daudz izdarījuši. Esam izpēti veikuši pilī, esam jau iekārtojuši ekspozīciju par pili un par skolu. Tas ir viss pateicoties kultūra kapitāla fondam, pateicoties ļoti labiem darbiniekiem, kas tiešām mīl vēsturi. Man pašai ir ļoti liels prieks un sirdī liela tāda mīlestība pret šo iestādi, jo tāpēc, kad es pati ļoti sen šeit strādāju, un es esmu redzējusi, kā izaug gan skola, gan arī pati pils atdzimst. Mums vienmēr jebkurš apmeklētājs, vai tas brauc apmeklēt pili un paskatīties vēsturiskās ekspozīcijas, vai mūsu jaunieši, kas atbraukuši un pavadījuši jau savu mācību laiku jau iepriekš, un vienmēr saka, kad gribas atgriezties. Satiekot skolotājs uzreiz, liekas, ka es te esmu bijusi jau pagājušajā dienā un mācījusies, bet ir jau pagājis vesels gads, jau bišķi vairāk. Taura tomēr ir palikusi, jā, tās trepes ir tās pašas un tā zāle, kur tie karnevāli bija, jā. Tā arī tā kā iekšā, ja aizver acis, tad tā sajūta, ka tu esi tā kā atgriezies bērnībā, jā, daļa no dzīves. Kad savā laikā, tad, kad deputāti pieņēma šo lēmumu, kad Zaļinieku saucamai arodskolai būs pie Jelgavas novada un izveidoties par vienu lielu un brīnišķīgu iestādi, tā ir ne tikai iespēja, bet tas ir liels gandarījums. Un es domāju, ka tā ir nevis kā nasta, bet kā tāds īstens ieguldījums mūsu jauniešu nākotnē un novada attīstībā. Šī ir skola, kas sāk no bērndārza vecuma un līdz pat tādam vecumam, kad cilvēks vien grib kaut ko jaunu atgūt, skolas durvis ir atvērtas un katrs var mācīties, un mēs novads tikai
par to priecājamies un lepojamies. Zemgalē ir jābūt šādām skolām un šī profesija ir jāmāca, tas ir viennozīmīgi. Un tāpēc mēs arī esam ļoti gan gandarīti, gan arī esam mieri, jebkurā brīdī palīdzēt, lai šie speciālisti būtu un lai viņi varētu apgūt šīs zināšanas. Mēs, kad ieradāmies te tomēr no 8. klases, mēs jau bijām tādā vecumā, kad formējās cilvēks. Mēs jau bijām diezgan atklāti un arī tas sociālis mums laiks bija tomēr vairāk visi bija vienādi. Ja? Tagad jau tomēr ir liela diferences attiecībā uz iespējām un tā tālāk, bet ko es novēlētu, lai tā gaisona, kāda šeit bija tāda, mājīga bija, tanī laikā tiešām bija ļoti mājīga, lai to saglabātu. Jaunajā mācību gadā es novēlu, protams, arī izturību un ļoti lielu pacietību, zināt, tā tiem bērniem, kā ir pacietība, bet ja jau to pirmais un skolēns jūtu, ja tu ar viņu esi atvērts kā pedagogs, tu esi atvērts iekšēji, viņš arī tev atvērsies. Šobrīd skolā profesija apgūst 172 audzēkņi, un tā piedāvā 7 izglītības programmas. No tām 5 ir vidējās izglītības programmas, grāmatvedība, autotransports, enerģētika, restaurācija, kā arī administratīvie un sekretāra pakalpojumi. Savukārt arodu izglītības programmas ir 2 – ēdināšanas pakalpojumi un būvdarbi. Jaunajām mācību gadam mēs esam pilnīgi sagatavojušies. Ar prieku sagaidīsim pirmsskolas bērnus, ar gan sākuma skolas gan bērnus, arī pamatskolai ir viss sakārtots, lai mēs varētu doties uz skolu. Un, protams, arī ārodu izglītības programmās gaidām vēl audzēkņus arī mūsu ārodu izglītības grupās. Un it sevišķi gaidām pēc vidusskolas jauniešus, kuri gribētu apgūt augkopības tehniķi un gribētu apgūt klientu apkalpošanas speciālistu. Būsim priecīgi par katru, kas grib apgūt amatu, jo tam ir zelta pamats.